Pie kolēģis stāstītā tikko gribētos piebilst, ka valsti, es domāju par Palestīnas valsts nodibināt, jau nemaz nav tik viegli, un ar pieminētajām vēlēšanām jau nekas nebeigsies. Valsts ir ļoti sarežģīts mehānisms. Tu būs jādomā par tādām lietām kā ekonomika, drošība, par bēgļu jautājumu, kas ir aktuāls abās pusēs, pat par tādu, mums varbūt ikdienišķu un saprotamu lietu kā ūdens, bet tas šajā reģionā ir ļoti svarīgs resurss. Starp citu, ūdens nav, protams, viens no svarīgākajiem iemesliem, bet tomēr arī ir viens no iemesliem, kāpēc vispār ir šāds konflikts. Palestīnas zeme ir sadalīta. To šķir ne tikai betona sienas, bet arī politiskais dalījums. Vismazākā sarkanā teritorija ir tā, kurā administratīvā un militārā kontrole pieder palestīniešiem. Pelēkajā zonā administratīvās lietas ir palestīniešu ziņā, bet militārā kontrole Izrēlai, savukārt lielākajā zaļajā daļā visu nosaka Izrēla. Realitātē gan C teritorija nepavisam nav zaļa. Pārsvarā tās ir akmeņainas, tūkstnešainas zemes, kur galvenie iedzīvotāji ir beduīni. Lai gan šī ir Palestīnas zeme, vietējiem palestīniešu zemniekiem ir jādzīvo pēc Izraēlas noteikumiem, jo kontrole šajā reģionā pieder Izrēlai. Šī upīte tek labja 1 mēnesi gadā, un tas ir vienīgais ūdens avots šai kolonijai. Pārējā laikā viņiem ir aizliegts izmantot pazemes ūdeni, kas ir Izraēlas kontrolē. Muhameds Rašīds ar savu ģimeni dzīvo jau 40 gadus. Prieks par ūdeni, kas mazajā upītē parādījies pirmo reizi pēc daudziem gadiem, būs īss, taču tas būs atvieglojums ģimenes budžetam. Laika apstākļi mūs ietekmē vistiešākajā veidā. Pēdējos 7 gadus līdz šim pavasarim bija sausuma periods, un tas ir lielākais izaicinājums, ar ko jāsaskaras šeit dzīvojot. Mēs nedrīkstam izmantot pazemes ūdeni, jo šajā teritorijā rakt ir aizliegts. Ja kāds mēģinās to darīt, tūlīt klāt būs Izraēlas policija, kas arestēs racēju. Ūdeni Muhameds pērk no Izraēlas. Ūdens cena palestīniešiem ir 2 reiz augstāka nekā Izraēļiem, tāpat 2 reiz vairāk jāmaksā arī par elektrību. Arī pastāvīgu ēku būvniecībai vajadzīgas atļaujas, citādi Izraēlas armija tās nojauc. Mums ir tiesības un atbildība par likuma un kārtības ievērošanu šajā reģionā. Nevar valdīt haoss, ir jābūt noteikumiem. Piemēram, par to, lai būtu droši, ka pazemes ūdens netiek izmantots par daudz, kas starp citu notiek Gazā. Vara tur ir palestīniešiem, un viņi atļāva izsūknēt tik daudz gruntsūdeņu, ka pazeme ieplūda jūras ūdens, un tā ir traģēdija, kas atstās iespaidu uz sabiedrību vēl ilgu laiku. Beduīnu dzīve nav medusmaize, un lai gan tagad Eiropas komisija palestīniešiem palīdz ar lopu barību, zālēm un citām lietām, Muhameds to visu atdot par pazaudēto brīvību. Ir vairāk iespēju, ir zāles, bet ir grūtāk. Un grūtāk ir tāpēc, ka nav iespējams brīvi pārvietoties. Daudzas lietas nav pieejamas. Skolas tas pats ūdens. Kad te saimniekoja mans tēvs, tad varēja rakt akas. Galvenais ir brīvība, lai varētu pārvietoties, ganīt aitas, kur tīk, nevis kā tagad, kad nedrīkst iet kalnam otrā pusē. Tad dzīve būtu vieglāka. Beduīna apmetnes galva jau ir samierinājies, ka viņa bērni diezin vai turpinās vecāku dzīves stilu un visticamāk pēc skolas pārcelsies uz palestīniešu kontrolētajām pārapdzīvotajām pilsētām. Taču, lai arī cik dīvaini nebūtu, tieši C teritorija ir Palestīnas nākotne. Tai ar enerģiju un iztiku būs jānodrošina pārējie. Pat labam cilvēki te saskars ar dažādiem Izraēlas ierobežojumiem attiecībā uz zemes lietošanu, ūdens pieejamību, kā arī apmetņu iemītnieku vardarbību. Sliktie apstākļi dzen projām cilvēkus, taču tad, kad palestīnieši pametīs šīs teritorijas, tās pārņems izrēliešu apmetnes, un Palestīnas nākotne būs apdraudēta. Cīņa par ūdeni ir cīņa par brīvību, kas te ir relatīvs jēdziens. Pat dzīvojot tūkstnešu plašumos, mēdz gadīties, ka robeža novilkta tepat pie kājām.